Re, viss ēters ir te! Dosimies uz Limbažiem un sazināsimies ar Limbažu parka izgaismošanas projekta autori Ievu Arumu. Labrīt, Ieva! Labrīt! Labs rīts visiem Latvijas televīzijā un citviet Latvijā no Limbažiem. Sveiciens man ir nedaudz iesalušas lūpas, bet es ceru, ka jūs man sapratīsiet. Jā, sveiciens pretī no Rīgas, no Zaķsalas. Īsti brīnums solās būt Limbažos no rītdienas līdz pat gada izskaņai. Kas tad Ziemassvētku parkā būs tik dīvains un jokains? Jo tur tas nosaukums ir Jokaino Ziemassvētku parks. Jā, ļoti precīzi. Kaut kā pie manis atnāca ideja, ka Ziemassvētkos taču arī var notikt kaut kas jokains. Mēs kaut kā šogad esam pieņēmuši, ka par normu tiek saukts atzgarnēs un kaut kādā jokainā veidā tas ir arī ļoti sirsnīgi un mīļi. Un tādēļ jau pēc divām dienām, tieši Ziemassvētku vakarā, 24. Decembrī, Diennakts tumšajā laikā atdzīvosies pirmo reizi jokainais Ziemassvētku parks Limbažos. Ar ko tad viņš ir tik jokains? Šeit varbūt šoreiz nebūs likts uzsvars uz Ziemassvētku vecīti un izgaismot eglīti, bet uz tādām varbūt neierastākām lietām. Jā, kā jums vispār radās ideja par to, ka ir nepieciešams šāds izgaismošanas projekts? Ziniet, tās idejas jau tā nevar pasūtīt kosmosam. Viņas, kad atnāk, tad atnāk. Un līdzīgi ir ar šo ideju, kas man sākotnē bija nedaudz citādāk, bet ņemot arā to, ka bija palikuši tikai divas nedēļas īstenošanai, tā nedaudz transformējās, bet man šķiet, ka tā ieguva pat vēl foršāk citu nokrās. Jo, piemēram, mēs esam pieraduši, ka mēs Ziemassvētku kartiņas saņemam tādā kartiņu formātā. Taču šeit mēs esam parūpējušies, lai šīs te kartiņas un vēlējumu kādam savu tuvam mīļam cilvēkam mēs varētu nodot ar ēnu teātru palīdzību. Tātad šeit tiešām darbosies ēnu teātris koks, varēs tā teikt iedarbināt un pielāgot sev vārdu un savu kvorumu, no kuriem tā kā izvēloties, tad katrs varēs spēlēties kā ēnu teātrī ar attālumu, tuvāk, tālāk, un veidot šādas te kustīgas video formāta ēnu kartiņas katram. Nu, ko izklausās tiešām brīnišķīgi, manuprāt. Jā, man kaut kur pazuda skaņa. Vai jūs mūs dzirdat? Jūs vairs nemaz nedzirdu. Ieva, vai jūs mūs dzirdat joprojām? Nu, man šķiet, mēs visi būtiskāko droši vien paspējām izrunāt. Un skaidrs šorīt jau ir tāpis tas, ka mierīgi var Ziemassvētku garajās brīvdienās apceļot Latviju. Ogrē ir ko redzēt, Limbažos ir ko redzēt. Noteikti ir vēl virkne vietu pilsētu, Ventspils, Liepāja. Arī Rīgā, protams, ir ko redzēt, tā kā plāniņš ir gatavs. Plāniņš ir un dodamies baudīt ziemu un svaigu.